Re, viss ēters ir te! Raidījuma 4. Studijas skatītāji ir vērsies pie mums ar jautājumu, kāpēc Rīgas satiksmes tramvai tik ļoti tiek aplīmēta ar reklāmām, ka bieži vien pat nevar redzēt pa logu, kurā pieturā tad esi ieradies un kad ir jākāpj ārā. Aplīmēto tramvai dēļ bieži neko nevar caur saskatīt. Saprot, ka reklāma ir nauda, bet reklāmas var līmēt neaiztiekot logu. No ārpuses liekas ir skaisti, bet no iekšpuses ir melna sieti un tieši acu augstumā. Šādi aplīmēti tramvaji redzami bieži, bet kāpēc reklāmas izvietotas tā, ka traucē pasažieriem, kā rezultātā var palaist garām pat savu pieturu? Protams, droši vien, ka savu daļu taisnības ir pasažierē, lai gan par to redzamību es gribētu teikt, ka ir principā arī tad visos jaunajos un visos transporta līdzekļos tiek apskaņots arī audio ieraksti, lai arī cilvēki dzirdētu, kurē nākamā pieturvieta, kurā viņš ir piebraucis un kurā viņam varbūt vajadzētu kapt ārā. Tātad, ja nevari kaut ko redzēt, tad klausies. Bet vai nebūtu vieglāk reklāmas izvietot tā, ka tās netraucē? Reklāmas izvietošana uz sabiedriskā transporta, tad aplīmēšana, ir nodota trešajai pusei. Un reklāmas izvietošana tiek regulēta ar Latvijas Republikas normatīviem aktiem, kas arī ļoti precīzi nosaka, cik daudz drīkst līmēt, ko drīkst reklamēt, ko nedrīkst reklamēt, un kādai jābūt arī caurredzamībai. Par reklāmu izvietošanu atbild SIA pilsētas līnijas. Viss noformējums ir izvietots atbilstoši ministra kabineta noteikumiem, kas nosaka, ka transporta loks ir aplīmējams katra loga aila 50%. Līdz ar to pilnīgi nekad viņš nav noformēts. Tas ļauj cilvēkam pārvietojoties salonā izvēlēties to vietu, kur viņam ir viskomfortablāk. Tātad nevis apsēdies iespējams vienīgajā brīvajā vietā, bet staigā pa tramvaju meklējot labāko vietu. Mums norāda, ka reklāmas izvietošanai tiek izmantoti modernākie materiāli, bet kā redzam, tad redzamība nebūt nav tik laba. Bet jūs lieliski redzat, kas ir aiz loga? Lieliski neredzu, ja salīdzinu. Nē, nu, jums jau ir jāredz tas, kas ir jūsu galapunkts. Jums jau nav jālasa aiz loga žurnāls. Tas, kas šobrīd sāsina iespējams to problēmu, kāpēc cilvēki par to runā, ir lietus efekts. Jo arī sausu logu, ja jūs apskatīsieties ar lietus pilēm, tad viņš veidos mānīgu priekšstatu par to, ko cilvēks redz aiz loga. Bet vai tad mēs nezinām, ka lietus pie mums ir visnotaļ bieži, un vai tiešām nav iespējams logus atstāt brīvus? Mēs kā uzņēmums, kas izvieto reklāmu uz sabiedriskā transporta, darbojamies likuma ietvaros, un likums šobrīd nosaka 50% pieļaujumu noformējumu ar reklāmas materiālu. Ja likuma mainīsies, attiecīgi mainīsies arī noformējums.